Re, viss ēters ir te! Rīt un pārrīt Siguldas pils kvartālā norisināsies mentālās veselības un mūzikas festivāls Ogle 2022. Apmeklētājiem būs iespēja dzirdēt diskusijas un padomas no nozares ekspertiem arī vairot izpratni par dažādām ar mentālo veselību saistītām tēmām – stress, izdegšana, protams, arī vecāku emocionālā stabilitāte un citām. Festivāla mērķis ir vairot izpratni, ka par garīgo veselību ir jādomā, jārunā atklāti, un to var darīt gan daloties pieredzē, gan baudot laiku mūzikas pavadījumā. Šorīt uz interviju mums pievienojas festivāla Ogle organizātora Alise Ceparīte un krīžu un konsultāciju centra Kalbas direktors Raivo Vilcēns. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Alise, lūdzu atgādināt īsumā vēlreiz tu Ogles priekšvēsturi vēl pirms šiem globālajiem satricinājumiem. Beigās jūs par šīm tēmām runājat jau vairākus gadus un, tā teikt, par domu kombinēt mentālās garīgās veselības jautājumus un mūzikas dimensiju. Jā, mums jau kopš paša sākuma bija diezgan svarīgi saglabāt tādu pieņemt citu pieeju visam šim, lai tas nebūtu standarta sēdēt augstā ārsta kabinetā un runāt par savām problēmām. Mēs vēlējāmies tiešām parādīt, ka ir iespēja saņemt palīdzību un sniegt arī citiem atbalstu šādā citādākā gaisotnē, nepiespiestākā. Un tiešām tie ir festivāli, tie ir dažādi sarunu vakari, viss, kur tu vari atpūsties un arī uzņemt noderīgo. Reo, cik tad labi mums vispār veicas ar to, ka nevajag sevi paturēt, vajag runāt un runāt arī par šīm mentālās veselības, emocionālās veselības sarežģījumiem. Vai tomēr Latvijā joprojām diezgan stiprs arī ir tas uzskats, ka nē, es tikšu ar visu galā pats sakodīšu zobus un uz priekšu? Te ir jāskatās, protams, cik ilgā laika tvērumā mēs to ņemam. Ja mēs runājam jau par pašiem skalpa pirmsākumiem, kas ir 90. Gados, tad viennozīmīgi uz šobrīd daudz kas ir mainījies. Bet joprojām mēs manam to, ka ir ļoti izplatīts mentālās veselības problēmas un netik daudz cilvēku zina, kā rīkoties un kur saņemt atbalstu, ja viņiem tas atbalsts ir nepieciešams. Cik lielā mērā tas joprojām ir stigmatizēti? Jo daudz cilvēku saka, tad, kad viņiem ar viņiem runājot, saka, varbūt pie konsultanta kādi jāapmeklē palīdzību. Es taču neesmu traks. Teiksim tā, sabiedrības doma mainās, un tas ir ļoti pozitīvi. Ja mēs skatāmies, tad jauniešu starpā jau tādas tēmas ir krietni vairāk akceptētākas. Un tāpat laikā ar intensīvu informēšanu, atbalstu resursu veidošanu un kopumā pozitīvo pieredzi mēs veidojam to, ka jebkuras mentālas veselības gadījumā ir vērts vērsties, tieši tāpat kā cilvēki vēršas, pieņemsim, kad viņiem ir salauzta kāja. Kā jūs saskatāt, cik labi ir izdevies Oglē šķīdināt šo stigmatizāciju, palīdzēt to darīt un varbūt ar kādiem aspektiem par garīgo veselību vairāk iznāca saskarties iepriekšējos gados festivālos? Jā, nevar zināt, cik tas jau ir mūsu nopelns un cik viss kopā, bet tiešām, kad mēs uzsākām pirms 4 gadiem, tad bija tā, ka īsti netika runāts. Un arī mēs runājām diezgan skaļi par pašnāvībām un tādām smagākām tēmām. Un tad cilvēkiem bija tāds vairāk tā kā, vau, kā jūs to varat vai kādi jūs esat malacīši? Kaut vai tā kā par to vajadzētu visiem runāt un tam vajadzētu būt diezgan normāli, ka cilvēks var pateikt, hei, es eju uz terapiju. Un tad, jā, mēs dažādos veidos arī esam mēģinājuši to panākt gan ar festivālu, gan ar dažādām citām kampaņām tiešām parādīt, ka runāšana ir normāla un ka pa lielam visiem dzīves laikā būs kādas problēmas, diemžēl, un ka tad ar to ir jāsamierinās un jārunā. Un jā. Jā, mēs jau vairāk nekā 2 gadus tādos sarežģītos apstākļos dzīvojam. Pandēmija vispirms bija ar dažādiem ierobežojumiem, ar, protams, milzīgām bažām par veselību, arī ar pārdzīvojumiem par cilvēkiem, kas ir saslimuši. Šā gada februāris karš Ukrainā. Ko redz krīžu centrs Kalbas? Kāds atsaucas uz sabiedrības mentālo veselību? Viennozīmīgi cilvēks nedzīvo šķirti no ārējās vidas, un tieši tādēļ mēs jūtam un redzam, ka COVID-19 laiks gan kara sākums ir nesis būtiskas pārmaiņas cilvēkos par to, cik droši viņi jūtās. Un it īpaši, ja ir jau klātesoša kāda nelāga mentālās veselības pieredze,
tad šīs problēmas var pastiprināties. Un to arī mēs kā krīžu centrs manam, ka mums ir pieaugums zvanos, pieaugums vēršanās pēc palīdzības. Un arī jaunievietie resursi no valsts puses, pieņemsim, ģimenes ārsts nosūtījuma projekts ir pastāvīgi ļoti garās rindās. Tur noteikti ir ļoti daudz nianšu, cik cilvēku tik arī šo variāciju, kā kurš to laiž caur sevi vai izjūt, bet ir tāda, nezinu, ģenerāla vispārēja formula padoms, nu, nelaidiet sev to klāt, dzīvojiet vienkāršāk, tas skan viss banāli pasmaidien. Un brutāli, bet pasmaidiet, ja tajā pašā brīdī, kad tev varbūt tiešām rokas trīc jau no satraukuma. Bet vai, nu, tomēr, kā to ledu laust vai šķeidīt, jums ir tā, ko jūs no savas puses varētu šobrīd arī teikt, atvieglojot situāciju kopumā? Nu, teiksim tā, kā mēs zinām par padomiem, tas, kas dar visam, tas nedar nekam, teiksim tā, bet... Ja mēs runājam tieši, kā atbalstīt sevi, tad viennozīmīgi vajag pieņemt emocijas, pieņemt savas domas un apzināties to, ka ikreiz ir iespējams saņemt atbalstu. Ja sākumā tas ir ļoti mazs solīts, tas var būt krīžu taurums, un kas zina, varbūt nākotnē tas būs pāraugs lielākā atbalsta sistēmā pašam cilvēkam. Par šo gadu, Alīs, kas festivālā ir paredzēts? Es saprotu tiešām daudz dažādas, gan diskusijas, lekcijas, ne tikai mūzika, bet, protams, savīt viss viens ar otru, ko gribētos izcelt no šī divu dienu, ja, pasākumu rīt par rīt. Jā, pasākums tā tad ir no piekdienas līdz sestdienai svētdienai, jo svētdienas naktī beidzas ballīte. Bet programma tiešām mums šogad ir ļoti piesātināta, un mēs vēlējāmies nodrošināt, lai visiem ir kaut kas, kas viņiem patiktu vai interesētu, tādēļ uz skatuves visu dienu būs dažādas lekcijas, diskusijas tiešām izglītojošais, tad paralēli būs dažādas darbnīcas, kur cilvēks var praktiski izmēģināt dažādas terapijas, piemēram, drāmas, deju, mākslas, kaut ko tādu. Tad būs arī mazliet cits virziens, kā cilvēks pats var sev palīdzēt ar meditācijām, jogām, elpošanas, vingrojumiem un visādām tādām lietām. Kā arī būs iespēja pasēdēt mierīgāk maliņā, paskatīties kādas filmas un nebūt tik sociālam un tā, ja kādam ir vēlme. Un arī... Var sakot, iespējas daudz un dažādas, un iespējams, tas ir pirmais solis kādam, lai tiešām uzsāktu Saņem. Savu ceļu uz sevis dziedināšanu. Paldies un lai izdodas. Daudz žanru notikums un izdodas sasniegt mērķi. Paldies, ka atnācā šorīt mums stāstījāt. Paldies. Lūk, tā kā par festivālu Ogle, mūzikas un mentālās veselības tēmas skarošo runājām. Tātad rīt un parīt Siguldas pils kvartālā